būtībā viena ir pārbauda un viena praktiskā nodarbība. Vērot kuldīgas vieglatlētikas manēžas durvis, jo foajē manāma aktīva cilvēku rosība. Te sapulcējušies ne mazums interesentu, kas veselības dienā vēl steidz reģistrēties mākslas terapeita konsultācijām plaušu tilpuma un sirds veselības noteikšanai, kaulu blīvuma un kāju vēnu skrīningam, kā arī neskaitāmām citām veselības pārbaudēm pie dažādiem speciālistiem. Tad, Kristīnīte, atceries, ja, ka zobiņš ir bēdīgs, tad, ja mēs ēdam nepārtraukti. Un tā kā mēģina ievērot, ka skolā ir stāvbrīdis, ka nevajag skriet uzreiz un kaut ko saldu vai vienalga kopās plutītē, ir ēdētās notietās ēdienreizēs, tad zobiņš būs laimīgs. Tikmēr arī pašā manēžā valda pamatīgs dzīvīgums. Te ikvienam ir iespēja iesaistīties dažādās atrakcijās. Veselības diena Kuldīgā vairākus gadus jau tradicionāli noris pavasaros un rudeņos. Un šoreiz tā veltīta tieši ģimeņu sportiskā gara un veselības veicināšanai. Šogad pirmo gadu ir ceļojošais kaus ģimenes spēks, kas nosaukums vien parāda, ka tam ir jābūt kā tradīcijai. Tas ir tas, kas notiek manēžā 10 pieturas, kur katra ģimene vismaz 3 cilvēki. Sastāvā ir aicināti piedalīties, gan veikt intelektuāls reakciju pārbaudījums, gan atjautībai, gan veiklībai, un tad tiks nominēta ģimene, kura būs iegūsi ceļojošo kausu. Un tiešām ģimeņu šeit kā bies, un ik viens atrod sev ko interesantu, kur iesaistīties. Mēs tūlīt pieteiksimies ģimenes tām stafetēm. Es tā kā negribēju bez tēta, bet bērnu uzstāja. Bērniem laikam lielās bumbas. Man šķiet, ka viss ir interesanti. Katrā no 10 pieturām uzdevumi dažādi, no fiziskiem pārbaudījumiem līdz pat prāta un pacietības pārbaudei. Šeit ir jāsaliek bilde ar uzturu piramīdu. Un tas jāizdara uz laiku, un tad jau skatīsies. Iepriekšējā komandai tas aizņēma 6 minūtes un 50. Bet nu redzēs, kā tagad būs. Man patīk šitie, ka varēja bāzt balons, bet vēl jau mēs iesim uz pārējām atrakcijām, tur būs droši vien vēl foršā. Šī ir tā reize, ka es tiešām neredzu savus kājus. Būtu zinājis, būtu uzvilcis lielāku krekli, jo man ir vēl viens tāds hokeja krekls liels, tad es būtu to uzvilcis. Tad būtu gājuši tagad, mums cik iegāja? Cik bija? 11. Nu tad būtu 22. Tā pa vidu, ja? Neizņēmts, grūti gāja, Parasti mamma bērniem pirma bīzes un tētis nemāk, godīgi sakot, nemazā pīt. Bet nu, sanāca, jā, tikām līdz tev vajadzīgai strīpai. Ļoti noderīgi, katrā ziņā paši mēs esam diezgan sportiski ģimeni. Mums nevajadzētu speciāli mudināt, bet ir droši vien cilvēki, kas reti nodarbojās ar sportu un tādu veselīgu dzīvesveidu piekopu. Tiem droši vien tas ir tāds tā kā, nu, grūdienis, lai to darītu. Es jums iedošu. Dzejoļi sagatavi, tad, nu redz, kur ir principā dzejols, bet ļoti daudz tukšumu ir palikuši. Un jums vajadzētu tā kā viņi aizpildīt tos tukšumus un mēģināt panākt, lai viņš pēc dzejoļa izklausās. Dīvām ceļies, jaukus un priecīgs. Viena no pieturām, kur ģimenes pierādīja savu vienotību, ātrumu, precizitāti, veiklību un fizisko spēku, bija trāpīgais sitējs. Tur caur noteiktām figūrām bija jāiesit vārtos florbola bumbiņas. 2, 1, laiks, viss! Cik bija? 16. 3 minūšu laikā, cik iemet pa visiem? Mēs trīs tā kā komandā. Ne, mēs esam 4, bet nu 3 metām, jo tur ir 3 tās nojas. Gāja, smaga. Grūti. Nav jau ikdienā pierasts, nemā. Bet nu, liekas kaut kad labi. Rezultāts labs, kaut ko esam vismaz trāpījuši. Tas galvenais. Kaut kā centās. Mazais savās bumbiņas. Mēs pat arī tā mētājam. Forši ir, kur atpūsties. Tāpat arī pietura komandas lēpošanas biedrība ģimenēm prasīja gan izturību, gan prasmi sadarboties. Vajadzīgs, lai visi reizēji sāk. Nu tā, noturēt līdzsvaru vajag. Mazais visu laiku krīt. Izdevās viss kārtībā. Beigās viss bija labi. Vienotības sajūta, ģimenes sajūta. Un tāds, nu, jau brīvdienu pavadīšana. Tagad rudenis lauka arī paši nav ko darīt. Nākam ir cenšamies izrādās tādās piedalīties pasākumās. Darbs tālumā ir un tad. Kad ir mājās, tad jābūt kopā visiem. Paralēli norisinājās arī citas atrakcijas. Saldes!
Dažādus pārbaudījumus bija sagatavojuši policijas darbinieki, piemēram, spēli Riču Raču, kurā pārvietojot kauliņu bija jāatbild uz dažādiem ar drošību saistītiem jautājumiem. Nāk ziema, rudens beigsies, vai drīkst spēlēties un braukt ar ragavām tur, kur blaks ir iela, kur brauc mašīna? Nē. Kāpēc? Tāpēc, jo mašīna var saslidēt un uztrekties cilvēkam virsū. Principā, tu ar agavām izbraukt uz ielas, ja var notikt kaut kādu nelaimīti, ja? Tagad ņem kauliņu, met tālāk. Man ļoti patīk, un mazām ir kaut kas jauns, un lielam arī kaut kas jauns ir, un tad tad jauk pavadīt brīvdienu. Mēs nesen atnācām, un tad gribēja lielais puika uznākt tev pie policistiem, paskatīties, kas notiek, un tad mēs sākām šo spēli spēlēt. Izvērsties šādi. Varam sāniski izvērsties. Uzreiz mēs varam pāriet uz jebkuru vingrinājumu, neko nemainīt. Veselības dienā bija arī fitnesa un vingrošanas nodarbības, kā arī bija iespējams trenera uzraudzībā darboties trenažieru zālē. Taču tikpat aktīvi apdzīvota bija arī teritorija manēžu sārpusē. Te darbojās mobilie veselības kabineti, kā arī āra nodarbības. Piemēram, nojošanu ikvienam interesentam te piedāvāja izmēģināt fizioterapeite Vineta Baukše. Ir ar zināšanām, bet lielāko daļu sastāda tīrais intereses, kas tas ir un kā darīt, nojas ir nopirkts un ko tagad darīt. Jā. Tā pirmo reizi iemēģināt spēkus nojošanā ieradusies Agita Zubriļina. Viņa stāsta, ka ikdienā piekopi skriešanu, tāpēc tagad bijusi interese izmēģināt ko jaunu. Mēs jau apmeklējām šo pasākumu arī pagājušajā gadā, un pagājušajā gadā redzējām, ka nojošana arī jau bija programmā, bet mēs vienkārši izvēlējāmies pagājušajā citas aktivitātes, un šoreiz nolēmām izmēģināt nojošanu. Izskatās, ka varētu būt viegli, bet tad jau redzēs. Pleci lejā, krūš kals uz priekšu un uz augšu debesīs. Ribs aiztaisam ciet un vēderi ievelkam. Kā biežāk pieļautās nojotāju kļūdas, Vineta Baukše min nojošanu ar saliektām rokām, kā arī neatbilstošu noju garumu izvēli. Tas viss rada pārslodzi plecu daļā, kas noteikti nav nojošanas mērķis. Augstums ir tāds, kad apverot to vietu, kur ir siksniņa, īkšķis, atrodās pret nabu. Elkons ir 90 grādos. Un tāds ir tas vēlamais sākotnējais noja garums. Tad, kad cilvēks nojo, viņa soļa garums pagarinās, vēziens palielinās, un tad jau noja var būt arī augstāk, ja viņš to roku var iznest taisa un priekšā un aizmugurē. Īpaši liels skaits interesentu veselības dienā pulcējās uz kardiologa Latvijas universitātes profesora Andrija Ērgļa lekciju Kā nodzīvot līdz 120 gadiem. Tajā viņš dalījās ar savām zināšanām par to, kādu postu cilvēka organismam nodara piemēram maskustīgums, aptaukošanās, smēķēšana un kā to visu iespējams vērst par labu. Ja smēķēšana pārdzauc, īstenībā tas pierādījums ir tāds, ka piecos gados, tas, protams, ir uzskatīgs, no cik daudz ir smēķēts, cik ilgi smēķēts, bet vidēji piecos gados faktiski tie riski atkal izlīdzinās ar tiem, kas nav smēķējuši. Tā kā tas nav tā, ka es esmu smēķējis, tagad nu viss tā nav. Veselības dienas ģimenes spēka kausa ieguvēji tika arī pie iespējas vienu dienu atpūsties Ventspils ūdens piedzīvojumu parkā. Tāpat balvās arī Kuldīgas mājražotāju labumi. Šoreiz veselības dienu apmeklēja ap 500 interesentu. Nākamā veselības diena norisināsies pavasarī un plānots, ka tā varētu būt veltīta latviešu tradīciju un dzīvesziņas tematikai.